Tagad studijā aicinu kooperatīvās sabiedrības Jurgensburga agro valdes priekšsēdētāju Ringaldu Grāpi. Kā kopā iekarot tirgu ar uzsvaru uz kopā, lūdzu Ringaldu, tavs laiks. Paldies. Milzīgs prieks būt šeit. Milzīgs prieks, ka mums ir šāda bio konference. Un man liekas, ka šogad šī tēma konferences ar jaunu spēku pret izaugsmē ir kā reiz par šo gadu bioloģiskajā lauksaimniecībā, jo, man liekas, ir iegriezies tāds enerģijas tornado ar gan jaunām vēsmām, jauniem cilvēkiem, jaunām idejām. Un, man liekas, to var arī ļoti labi redzēt šīs konferences gaitā runātājos. Es arī esmu bioloģiskais lauksaimnieks. Es vādu jau 7 gadus bioloģiskās laukkopības saimniecību Vidzemē. Bet šeit es tiešām esmu kā bioloģiskā graudkopības kooperatīva Jurgensburga agro vadītājs. Un gribu mazliet pastāstīt par, teiksim, tirgus tendencēm, cenu tendencēm, realizācijas tendencēm, kas ir bijušas šogad un varbūt, ko mēs sagaidām nākamajos gados. Kas tad mēs īsti esam? Kas ir Jurgensburga agro? Pāris vārdos, mēs esam bioloģiskās lauksaimniecības kooperatīvas. Mums ir apmēram 50 biedri šobrīd, 15 tūkstoši bioloģiski certificētas aramzemes platības. Mums arī ir vairāki elevatori, kur apkopojam apjomus. Un, nu, plānojam, ka šogad būs virs 6 tūkstoši tonām, man liekas šobrīd jau virs 7 tūkstoši tonām graudu realizēti. Mūsu biedri ir, nu, lokācijas ir visā Latvijā, gan vairāk ir Vidzemē, jo tie ir vēsturiski, jo mēs esam tā kā attīstījušies no kooperatīva, kas saucās Bio Graudz. Un saimniecību lielumu ziņā arī mums ir gan saimniecības līdz 100 hektāriem, gan arī, nu, pie 1000 hektāriem. Ja? Dažāda lielumu saimniecības. Un tās visas vieno tas, ka tās ir bioloģiskās saimniecības, bioloģiskās graudkopības saimniecības. Un tas ir tas mūsu fokus. Ja mēs skatāmies uz bioloģisko lauksaimniecību no kooperatīva viedokļa, mēs redzam trīs galvenos izaicinājumus. Un pirmais no tiem ir produkcijas realizācija. Un tā ir tas tirgus bioloģiskajā lauksaimniecībā nav tik ļoti sakārtots, kā tas varbūt ir konvenciālajā. Un mēdz būt problemātiski pārdot produkcijas. Arī redzēju, man liekas, ka Facebook live link komentāros bija kāds iekomentējis par to, ka mazajām saimniecībām ir ļoti sarežģīti, jo lielākā daļa iepircēja prasa, nu, fūri kā minimālo apjomu 24-25 tonnas, un mazākām saimniecībām tas varētu būt grūti to monokultūru iedot. Un tur, protams, var palīdzēt kooperatīvs. Tāpat arī ražība. Mēs redzam, kā izaicinājumu mums ir zemes ražības un tiešām liels lepnums un prieks, ka mums ir tādas saimniecības kā gan Grīnis, gan arī Renāra saimniecība, kurās šīs ražības ir augstākas, tā kā mums ir kur mācīties un kur ņemt. Un, protams, izaivēl izmaksas, mēs zinām, šobrīd ir liels izaicinājums arī. Bet šodien gribu parunāt vairāk tieši par produkcijas realizāciju, jo tas ir, nu, kooperatīva fokus bijis. Un jāsaka, ka, nu, bioloģiskajai produkcijai noiets ir. Un šobrīd, kā jau ar datiem un statistiku, ne viss ir pieejams uzreiz. Šie 20. Gada dati Eiropas Savienībā bioloģiskās lauksaimniecības patēriņš ir apmēram 52 miljārdi eiro. Un tā ir liela nauda, kur noteikti mēs varam dabūt savu daļiņu no tā pīrāga. Un arī pieaugums pēdējos 10 gados ir bijis diezgan ievērojams. Un mēs paredzam, ka tas turpināsies, un pieprasījums pēc bioloģiskās pārtikas noteikti būs. Tas jautājums ir, kā mēs, latviešu bioloģiskie zemnieki, varam paņemt daļu no šī pīrāga. Tad, ja mēs runājam, teiksim, par šī gada cenām, tad arī ļoti pozitīvi šitajā grafikā ir salīdzināts pagājušā gada tādas. Šī nav varbūt tāda ļoti precīza statistika ar vidējām cenām, bet vairāk tām cenām, ko mēs redzam tirgu un pie kurām varbūt lielākā daļa lauksaimnieku arī pārdeva. Ja mēs salīdzinām ar iepriekšējo gadu, tad lielākajā daļā gadījumu cena ir pieaugusi 50%, 30%. Auzas ļoti, ļoti liels cenas pieaugums bija. Dzeltenie zirņi bija, jā, tas bija liels pārsteigums, man liekas, daudziem tā cena
plus 60% pret pagājušo gadu. Nu, diemžēl griķu cena pagājušā gada nevar pārsist, un šajā slēdā arī vēl ir 800 eiro, man liekas, ka šobrīd jau ir pie 640, 650 eiro tirgu, ja? Un tur arī parunāsim par to, kāpēc tā ir. Nu, kviešos mēs vēl, nu, kviešu cenas nav pieaugušas, nu, pups liels pieprasījums, labs cenas pieaugums. Tīri salīdzināšanai es arī pieliku konvencionālo cenu pieaugumu, kur arī, protams, nu, vispasaules tādā pārtikas inflācijas ietekmē ir pieaugušas kviešu cenas, bet rapšu cenas bija nokritušās. Tā kā, nu, kopumā šis gads ir bijis labs, arī sarunās ar daudziem lauksaimniekiem, nu, vismaz realizācijas ziņā, cenu ziņā lauksaimnieks var būt ļoti apmierināts bioloģiskais. Nu, varbūt griķi mazliet iegriež, bet nu, tajā pašā laikā tā cena arī salīdzinoši ar 4 gadu atpakaļ ir tomēr daudz augstāka. Tomēr šogad ir tāda ļoti interesanta nians par cenām, un tā ir tā, ka ražas laikā cena ir bijusi visaugstākā. Es te paņēmu tā kā piemēru Dobeles dzirnavnieku auzu iepirkumu cenas pa 540 to tilpumu masu. Nu, tad, nu, no, ja jūlijā, teiksim, pirms ražas laikā un ražas laikā vēl līdz augusta vidum bija 390 eiro tonā, kas tiešām bija ļoti laba cena un daudz arī spēja pārdot par šo cenu, tad nākamajos mēnešos šī cena strauji krita. Šobrīd ir, man liekas, 280 eiro tonā. Tātad, nu, citus gadus šī cenas dinamika varbūt ir bijuši savādāk, ka ražas laikā tomēr ir bijusi augstāk. Šeit tā īsti nav. Nu, un arī iepriekš bija salīdzinošanas, teiksim, ražības ziņā, bruto saguma ziņā starp konvencionālām un bioloģiskajām saimniecībām. Tad, protams, mēs arī šogad saglabājam, nu, bioloģiskajā produkcija ir dārgāka nekā konvencionālā, tā kā mēs, bioloģiski lauksaimnieki, varam nopelnīt vairāk par tonu saražotās produkcijas. Nu, mauzas plus 28% apmēram, zeltnie zirņi ļoti liela starpība. Nu, griķiem, diemžēl, un šeit jāsaka, uz šo brīdi šīs cenas ir, protams, zemākas. Uz šo brīdi griķi gan konvencionālie, gan bioloģiski ir apmēram 640-650 eiro tonnā. Nu, man liekas, tas jau ir tāds, tātad tas pieprasījums, nu, ir mazinājies. Nu, diemžēl, mums varbūt jāattīst arī kooperatīvs skatās uz kviešu tirgu. Nu, mums vajadzētu attīstīt to noietu kviešiem, lai mēs tiešām varētu arī prasīt lielākas cenas kviešu, teiksim, salīdzināšanā ar konvencionāliem kviešiem. Bet, nu, ne viss ir tik rožaini, ja mēs skatāmies uz priekšu. Un man liekas, ka daudz no jums arī to izjutuši, varbūt arī lasījuši ziņās, varbūt, kam ir kaut kāda sakara ar ārzemju tirgiem, ir to vairāk redzējuši. Tad pasaulē sāk parādīties tad diezgan liela krīze. Mēs to, nu, teiksim, ļoti uzskatām, tas caur to, kad ir inflācija dažādos pasaules reģionos, nu, principā gan Amerikā, gan Eiropā, gan Ķīnā dažādu iemeslu dēļ. Ir novērojams ļoti strauši bioloģiskās pārtikas patēriņa kritums. Jā. Vācijā dažas no veikalu ķēdēm pat saka, ka viņiem pēdējā pusgada laikā ir mīnus 50%. Nu, tas ir diezgan nu, tāds strauši kritums, kas, protams, arī ietekmē mūs kā primāros ražotājus, jo, nu, ja veikalā nepērk, tad ražotājs arī neiepērk un neražo, un tad tā visa produkcija paliek mūsu noliktavās. To mēs ļoti redzam saistībā ar griķiem, piemēram, kur jā, šis tirgus tiešām pēdējo 3 nedēļu laikā, 4 nedēļu laikā ir, nu, vienkārši nogāzies un pieprasījumi pēc bioloģiskās produkcijas principā nav. Bet tās ir īstermiņas vērstības. Tā ir krīze, kas, nu, teiksim, ir šobrīd dažādu iemeslu dēļ. Ja, mēs saprotam, energoresursu cenas ir augšā un tā. Un mēs paredzam, ka tas, protams, normalizēsies un mēs atgriežamies pie pieauguma. Nu, ko tad mēs gaidām nākamgad? Nu, pēc būtības jau ir tā. Ja mēs varētu paredzēt, un mums būtu šī kristāla bumba, nu, tad tas, kurš varētu precīzi paredzēt, kas notiks nākamgad, viņš būtu miljardieris. Tad mēs varam tikai kopā spriest par to, nu, kas mums šķiet, kas notiksies. Nu, tad viena lieta ir kaut kāda cenu normalizēšanās. Nu, visdrīzāk tās cenas, nu, kritīsies, vai būs tajā līmenī, kā viņas ir šobrīd. Ja? Varbūt nebūs tajā, kādas bija augstākais līmenis šogad. Normalizēsies kaut kādās inflācijas robežās, tad viņas būs, nu, dārgākas nekā pagājušā gada, aizpagājušā gada. Turpināsies pieprasījums pēc zirņiem un pupām pasaulē, nu, teiksim,
nedzīvnieku izcelsmes proteīnu teiksim, pieprasījums pieaug. Tur pieprasījums turpināsies, tad tieši pa pupām, ja kāds audzē bioloģiski pupas, tad tam būs ļoti liels pieprasījums nākamgad, jo daudz saimniecības varbūt izvēlās tās neaudzēt, jo to ir grūtāk darīt. Tā kā tur noteikti varam realizēt un var ar mums sazināties. Griķi droši vien līdzīgā līmenī, kā šobrīd auzes, mēs zinām, mums ir lielais noņēmējs Dobeles dzirnavnieks, bet, protams, mēs arī kā kooperatīvs un arī ar citiem sadarbības partneriem meklējam varbūt arī citus tirgus, lai nebūtu tā, ka mēs visi tā kā esam atkarīgi no viena spēlētāja tirgu. Tas vismaz ir tādā kopējā līmenī tas, ko mēs sagaidām, ja kaut kādu tirgus normalizēšanos un pieprasījums to teikt būs, bet jābūt uzmanīgam, ja jums ir noliktavās produkcija, ļoti iespējams, ka janvārs, februārs, marts, pa lielam tas tirgus apstāsies pilnībā. Arī liels jautājums, vai izdosies to produkciju realizēt pavasarī. Tā kā, ja jūs zinat, ka ir vajadzīgi apgrozījumai līdzīgi pavasarī, tad stipri iesaku apdomāt pārdošanu šobrīd. Jo iespējams līdz nākamā gada rudenim nekāda lielāka kustība vairs nebūs. Kā jau teicu, bioloģiskiem lauksaimniekiem, liekas, tā viena no lielajiem izaicinājumiem ir produkcijas realizācija, jā, ja ir mazākas saimniecības, tā kā mēs apkopojam šos apjomus, lielākām saimniecībām varbūt atkarība no šiem tirgotājiem, treideriem vai monopolistiem, kur atkal varbūt nevienmēr mēs varam dabūt maksimālo cenu. Kā arī, protams, ir jārada pamazām kaut kāda pievienotā vērtība tajā produkcijumē, ko mēs saražojam, lai nav tā, ka mēs izvedam teiksim, pašu lētāko izēvielu. Tā otrā sadaļa, pie kā mēs arī kā kooperatīvi strādājam, mums ir ļoti labs sadarbība arī ar LLKC, ir ražība, jo tas, ko mēs redzam, un arī, man liekas, to, ko jūs redzējāt bruto segumu ziņā, daudz no tās nāk no ražības. Ja? Un kas priecē, pirmkārt, mēs bijām Zviedrijā saimniecībās, un mēs redzam, ka viņi var raps izaudzēt bioloģiski 3,5 tonnas no hektāra, viņi var kviešus izaudzēt 7 tonnas no hektāra, kas ir tikai, teiksim, 30% zemāk kā konvenciāli, kas savukārt, ja mēs salīdzinām ar to cenas starpību, tad mums jāspēj nopelnīt no hektāra tik pat daudz konvenciāli kā bioloģiski. Ja? Un tajā brīdī mēs jau kļūstam par tādu spēcīgu sarunu partneri vispār lauksaimniecībā. Ja? Neviens nevar teikt, ka tagad bioloģiski mēs kaut ko ka nespējam sarašot. Un arī liels lepnums par mūsu Latvijas saimniecībām, kā piemēram Sijā Grīnis, kurš ir arī kooperatīva biedrs, kur spēj, izmantojot teiksim, jau modernākas tehnoloģijas audzēšanā, spēj sasniegt šo ražību. Ja? Tad mums būtu kopā jāsanāk, jāmācās šīs pieredzes un šīs zināšanas, ar šīm zināšanām jādalās, jāeksperimentē citos saimniecībās, lai tad spējam saražot vairāk. Un trešā sadaļa izēviela izmaksas, kur, protams, arī kā kooperatīvs mēs mēģinām izveidot kooperatīvu kā tādu vienas pieturas servisu, kur lauksaimnieks varētu gan realizēt savu produkciju, gan saņemt kaut kādu konsultāciju par agronomiju, gan arī teiksim, izkaltēt vai uzglabāt savu produkciju un arī, protams, veikt kaut kādus centrālos iepirkumus, lai samazinātu izēvielu izmaksas vai tādu degvielas rezervu daļas vai citas lietas. Tas ir tas mūsu mērķis kā kooperatīvam Jurgensburg Agro. Un mēs labprāt uzņemam jaunus biedrus mūsu saimē, mūsu lielajā ģimenē, tā kā laipni gaidīti. Mēs arī ar biedriem aktīvi dalāmies ar šīm tirgus tendencēm, tirgus situācijām. Mums ir sava arī WhatsApp grupa, kā jau daudz minēts, kas eksistē. Tā kā šī informācija ir kaut kas, ko var izmantot katrs bioloģiskais lauksaimnieks. Paldies! Ringolda, pateicos tev par tavu uzstāšanos. Mums arī ir ienākušies jautājumi par to, kā pievienoties kooperatīvam Jurgensburg, bet to tad sniega, lai meklēja kontaktus ar kooperatīvu ar tevi. Kontakti ir mājaslapā jurgensburgagro.com, iegūglēt, visu var atrast, mēs dzīvojam digitālā laikmetā. Visu var atrast, tieši tā. Ringolda, saka tā, tu minēji datus, un šobrīd ir tāds satraucošs laiks ar cenām. Izaugsme mūsu nozarē ir turpinājusies gadiem ilgi. Pēdējos pāris gadu desmitus,
Un jautājums tāds, vai šis ir tas lūzuma mirklis? Nē, pilnīgi noteikti tas nav, jo ja arī mēs, tas varbūt, ko es nepateicu, ja mēs pastamies uz vispār pārtikas patēriņu, tiksim, salīdzinām bioloģisko un konvenciālo, tas vakar tieši skatījos Anglijas datus no jūnija, tad kritums patiesībā konvenciālā sadaļā arī bija diezgan augsts. Man liekas, ka kaut kādās ēdienu kategorijās bija pat lielāks nekā bioloģiskajiem produktiem. Tā kā tas drīzāk ir tas, ka tā ir tāda pasaules krīze, kur mums kopā ir jāpārvēr dažādām nozarēm. Nu, arī mežu nozarē, piemēram, cena šobrīd pēdējā mēneša laikā ir strauji nokritusies. Tā kā, tas ir tāda krīze, kas jāpārvēr, un tas nav tikai bioloģijā. Tā kā, varbūt mēs bioloģiju varam to vairāk izjust, jo bioloģiskā pārtika tomēr ir mazliet prēmium produkts. Tad cilvēki, ja tev ir jāsamaksā par apkuri vai par elektrību, nu, tad tu iespējams atmetīsi bioloģiskos ābolus vai maizi. Un tas, tādā ziņā tas mūs ietekmē īstermiņā. Es domāju, Mārtiņš Knipšs par to nepriecājās, par tiem āboliem, ko tu minēji. Pateicos, Ringo, par to, ka tu biji šeit.